Barontēva Azotē šodien sāksies nometnes pirmā diena. Rīta cēlienā bērni ir paguvuši sapazīties un iemācīties kopīgu dziesmu, kā arī citam parādīt mājas darbu, savu vērtīgāko lietu, ko viņa liktu senču iecienītajā pūralādē. Bet šīs dienas galvenais notikums – došanās uz Nacionālo bibliotēku apskatīt slavenā Dainu skapja oriģinālu. Tas ir ļoti jauk un brīnišķīgi, ka jūs esat atnākuši un gribat redzēt īsto Dainu skapi. Ja? Mēs esam atļaujušies izņemt tādas greznas starpkartītes. Ja? Tādas arī ir Krišjāņa barona Dainu skapī. Viņš pats tādas ir piegriezis, nu un šādas izskatās Dainu lapiņas. Ne katru dienu gadās tik tuvu piekļūt UNESCO pasaules atmiņā iekļautā Dainu skapja saturam. Tautadziesmu lapiņām ar barona sievas dārtas pašas šūtām lentītēm vai otra lielā folkloras tēva pasaku vācēja Anša Lērha Puškaiša manuskriptiem. Brīvlaikos vecāki ar bērniem dodās uz kīno, uz kādām izklaides vietām un nedodās uz tādām vietām, kur varbūt tik bieži nevar nokļūt ar vecākiem. Ja? Un tāpēc mēs arī dalāmies šajās noslēpumos ar šiem bērniem, lai dotu tālāk šīs zināšanas. Mamma teica, ka vajag kaut ko uzzināt, jo man tas palīdzēs nākotnē. Nu, nometne man pašam patīk, esmu otro gadu. Interesanti īstenībā. Daudz plusu. Vienmēr var uzzināt kaut ko jaunu. Apmeklēt dažādas vietas, kurām pat es pēc neesmu zinājis. Nu, jā, tā. Vislabāk nekā mājās sēdēt. Nākamajās nometnes dienās bērni dosies ekskursijās uz Burtnieku nāmu, kur barontēvs dzīvojas un strādājas, arī uz brāļu kapiem, Vecrīgu un pat uzkāps Brīvības piemineklī. Man te ļoti patīk, es te jau esmu bijusi. Te ļoti forši pastāsti par Krišjānu baronu un derpošu. Mēs telefons un dators noliekam malā. Mēs savā starpā sarunājamies. Katru rītu mēs pārrunājam to, ko mēs esam vakar darījuši. Un man liekas ļoti lieliski var redzēt, ka bērni prot atpūsties arī bez šīm tehnoloģijām. Un varbūt tās arī iet uz tādām vietām, kas brīžiem liekas nav populāras. Brīvlaiks ir domāts, lai atpūstos, nevis sēdēt pie televizora. Jolanta Mužniec, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.